putots smiltserkšķu ganašs. Atkausējiet, pēc tam sasmalciniet ogas un izberziet caur smalku sietu. Mikroviļņu krāsnī izkausējiet balto šokolādi, kakao sviestu, glikozes sīrupu, ogu biezeni un uzbriedinātu želatīnu. Sablenderējiet līdz viendabīgai masai, tad pa daļām pielejiet krējumu, blenderējot pēc katras pievienošanas. Ielejiet plakanā traukā, cieši pārklājiet ar plēvi un ievietojiet leduskapī uz 8 līdz 12 stundām. Burkānu valriekstu smilšu mīkla. Smalki sarīvējiet burkānus. Sablenderējiet pāris minūtes. Pievienojiet olas un sablenderējiet vēl. Apcepiet valriekstus un uzmanīgi sasmalciniet līdz miltu konsistencei. Ielieciet bļodā 2/3 miltu, pūdercukuru, riekstus, sāli un garšvielas. Sajauciet ar plakanu uzgali. Pamazām pievienojiet augsta sviesta gabaliņus. Maisiet līdz masa pārvēršas drupatās, kas līdzīgas mitram smiltim. Parasti tas aizņem 5 līdz 7 minūtes. Pievienojiet svaigu smalki sarīvētu apelsīna miziņu. Pievienojiet burkānu olu maisījumu. Pēc vēlēšanās pievienojiet oranžo krāsvielu. Maisiet tikai līdz brīdim, kamēr mīkla savācas vienā gabalā, apmēram 1 minūti. Pievienojiet atlikušos miltus, vairāk vai mazāk, atkarībā no burkānu sulīguma. Šādi izskatās perfekta mīklas konsistence. Cieši ietiniet mīklu plēvē, nedaudz izrulējiet, tad ievietojiet leduskapī uz vismaz 4 stundām. Burkānu biskvīts. Smalki sarīvējiet burkānus. Miksera bļodā sajauciet olas un abus cukurus. Sakuliet lielā ātrumā, līdz masa kļūs bāla un gaisīga. Pievienojiet siltu izkausētu sviestu un burkānus. Pievienojiet svaigu smalki sarīvētu apelsīna miziņu. Atsevišķi kārtīgi sajauciet miltus, izsijātus ar cepamo pulveri, valriekstu miltus, mandeļu miltus, sāli un garšvielas. Pievienojiet burkānu masai un maisiet tikai līdz apvienojas. Ielejiet tortes riņķī un izlīdziniet ar lāpstiņu. Apkaisiet ar valriekstu gabaliņiem un cepiet apmēram 15 minūtes. Ļaujiet biskvītam atzist un izgrieziet tā, lai tas ieietu siera kūkā. Atstājiet dažus gabaliņus dekorēšanai. Burkānu cepumi. Izrulējiet atdzesētu burkānu smilšu mīklu līdz 2–3 mm biezumam. Sadaliet to 5 līdz 6 daļās un izkārtojiet uz perforēta paklājiņa.
Ja iespējams, pārklājiet ar vēl vienu tādu pašu paklājiņu un cepiet 12 līdz 15 minūtes. Ļaujiet cepumiem pilnībā atzist pirms smalcināšanas. Apelsīnu marmelāde. Katliņā sajauciet siltu apelsīnu sulu un cukura pektīna maisījumu. Uzvāriet uz vidējas uguns un maisot turpiniet karsēt vēl 1 minūti. Pēc tam noņemiet no uguns un ļaujiet pilnībā atdzist. Siera kūkas pamatne. Sasmalciniet cepumus. Ielieciet bļodā un pārliecinieties, ka nav lielu gabaliņu. Pievienojiet svaigu smalki sarīvētu apelsīna miziņu. Pievienojiet izkausētu sviestu un samaisiet ar rokām. Sviestu pievienojiet pakāpeniski, lai masa tikai daudz maz turētos kopā. Ielieciet 2/3 cepumu kūkas riņķī, kas aptīts ar foliju. Veidojiet sienas apmēram 5 mm biezumā, piespiežot pie malām līdz pašai augšai. Izmantojiet karoti, lai stiprāk piespiestu un izlīdzinātu pamatu. Pievienojiet atlikušās drupačas un izveidojiet apakšējo kārtu. Iespējams, ka būs nepieciešams mazāk cepumu. Netaisiet apakšējo kārtu pārāk biezu. Izlīdziniet apakšu ar karoti un īpašu uzmanību pievērsiet vietai, kur pamatne savienojas ar malām. Ievietojiet leduskapī, līdz būs gatava siera kūkas masa. Apelsīnu siera kūka. Samaisiet krēmsieru ar cukuru un invertcukuru. Ja siers ir pārāk blīvs, varat pievienot nedaudz saldā krējuma no receptes. Pievienojiet apelsīnu marmelādi, svaigi sarīvētu apelsīna miziņu un olu baltumus. Pievienojiet pusi dzeltenumu un samaisiet līdz viendabīgai masai. Pievienojiet pusi saldā krējuma un atlikušos dzeltenumus. Pēc tam pievienojiet atlikušo saldo krējumu un izsijātus miltus. Ieliejiet pusi sagatavotā siera kūkas pamatnē. Pa virsu burkānu biskvītu, viegli iespiediet to iekšā un pārklājiet ar atlikušo siera masu. Cik vien iespējams izlīdziniet virsmu, cepiet aptuveni 50 minūtes, pēc tam pilnībā atdzesējiet leduskapī. Uzklājiet marmelādi plānā kārtiņā un atkal lieciet leduskapī līdz tā sacietēs. Miksera traukā ielieciet gatavu smiltcerkšķu ganašu. Putojiet vidēji zemā ātrumā līdz mīkstām pikām. Parasti tas aizņem 3 līdz 5 minūtes. Apstājieties, lai pārbaudītu gatavību. Krēmam jābūt mīkstam, ne pārāk blīvam. Pārkults krēms būs graudains. Labāk atstājiet krēmu nedaudz mīkstāku. Tas stabilizēsies, kamēr jūs pildīsiet to maisiņā. Ielieciet gatavo krēmu konditorejas maisiņā ar vēlamo uzgali. Noņemiet mitrumu no siera kūkas virsmas, uzklājot tīru papīra dvieli. Dekorējiet siera kūku, izspiežot smiltcerkšķu ganašu vēlamā formā. Dariet to uzmanīgi, bet diezgan ātri. Ja krēms uzsils rokās, tas izkusīs. Dekorējiet ar žāvētām apelsīnu šķēlītēm un burkānu biskvīta kubiņiem. Pasniedziet atdzesētu un izbaudiet ar jūsu iecienītās tējas vai kafijas tasī.